Re! Viss ēters ir te! Pandēmijas iespējas, lai gan aizvien mazāk pamanāmas, ir iedvesmojis māksliniekus, kuri veido darbus no fotogrāfijām. Izolācijas laikā tapušās fotogrāfijas un vizuālās instalācijas turpmākajos mēnešos būs apskatāmas vairākās mākslas telpās, kā arī pilsētvidē. Bienālē šogad fokusējas uz izolācijas apskatu, jo nu, tie divi gadi, ko mēs pavadījām sežot mājās un dzirdot, ka nevaram iet ārā, nevaram komunicēt, nedrīkstam satikties. Nu, vairākiem cilvēkiem tas tā kā radīja problēmu un mums bija tā aktualitāte, ka nu, kā neesam pieraduši, ja tomēr cilvēks ir sociāla būtne. Bienālē papildinās vairākas diskusijas, konferences, kā arī radošās darbnīcas bērniem. Turklāt vairākas no aktivitātēm būs pielāgotas cilvēkiem ar veselības problēmām. Izstādēs tiks aktualizētas ne tikai pandēmijas problēmas, bet arī tehnoloģija ietekme uz mums. Tas atspoguļosies arī centrālajā izstādē ekrāna ER3 Klusā daba. Mēs domājām, ka būtu interesanti apvienot tradicionālo veidu, kā domājam par fotogrāfiju un tehnoloģisko attīstību. Tāpat vēlējāmies paskatīties uz to, kas ir mūsdienu fotogrāfija un kā šīs fotogrāfijas un tehnoloģijas mūs ietekmē. Izstādes veidotāji norāda, ka skatītājiem jābūt atvērtiem. Lai gan nosaukumā minēta klusā daba, tā atšķirsies no ierastā formāta. Izstādē, piemēram, parādās tas, kā mākslinieki izolācijas laikā ir izmantojuši objektus sev apkārt, piemēram, pārtikas produktus. Izolācijas laikā bija ierobežotas pārvietošanās un socializēšanās iespējas, tāpēc cilvēki veidoja komunikāciju ar objektiem savās mājās. Tas ir interesanti, kā lietas, kas mums ir blakus, mūs iespaido. Skatoties uz attēliem, kurus mūsu sabiedrība veido un patērē, tas parāda, kādas ir mūsu vērtības ideāli. Darbā izcēlu jautājumus par to, kas ir skaistums, kas ir dabiski. Tāpat šīs bildes kaut kādā veidā ataino 19. Gadsimta gleznes ar ziediem, kaut gan tajās izmantota vaskdrāna. Lai gan izstādes veidošana sāk jau pirms vairākiem mēnešiem, neilgi pirms tās izstādīšanas radušās papildu problēmas. Situācija Ukrainā aizkavējas darbu nogādāšanu Rīgā. 15 minūtes pirms atklāšanas piegādātas kastes mēs tieši izmantojam kā tāds objekts. Ja. Savā laikā tagad tādas zīmes, ja, ka nu, nav šobrīd ideāls, tas, kas notiek pasauli, nav ideāls. Ja. Un ka no tā nevajag, teiksim, slēpties un tēlot, ka viss ir, teiksim, labi, ka mums tas neskar, ka karš vai kādas nepatīšana notiek tikai tur kaut kur. Nē, viņas ir šeit, viņas ir reāli mums iespaido. Rīgas fotogrāfijas bienāles notikumos ielūkojas un zvejniece Armands Rudzītis, Latvijas televīzija.